Pēc sarunām par darāmiem darbiem dažādos formātos visas vasaras garumā, vēlme pēc dinamikas un paplašinātas koalīcijas augustā bija noreducējusies līds minimumam. Premjers Krišjāns Kariņš 7. augustā apvienotajam sarakstam un Nacionālajai apvienībai piedāvāja vienošanos ar 5 punktiem, kuros nebija pat tādu vasaras sākumā aktualizētu un abām partijām nērtu tēmu kā Stambulas konvencija vai partnerattiecību likums. Galu galā redzamākā pārmaiņa būtu bijusi vien rotācija 3 ministru posteņos, tukšo ārlietu ministra krēslu atdotu Nacionālās apvienības pārstāvim Rihardam Kolam, ekonomikas ministra apvienotajam sarakstam, bet vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministriju, kā arī Saeimas Nacionālās drošības komisiju jaunās vienotības rokās. 11. augustā vienotības partneriem bija jānāk ar atbildi. Es šorīt pamodos labā garu stāvoklī, es vien esmu, domādams, ka tik saprotāmu un nepretrunīgu memorandu taču, protams, pieņems. Neformāla informācija liecina, ka redzot Kariņa piedāvājumu koalīcijas partneriem, arī ZZS un progresīvie jau domās atvadījušies no iespējas izrauties no opozīcijas. Taču izrādījās, ka tieši šī saruna bija noslēdzošā esošās valdības pastāvēšanai. Tai rītā apvienotais saraksts un Nacionālā apvienība, kas uz tikšanos valdības mājā bija aicinātas atsevišķi, ieradās kopā, turklāt ar savām pretprasībām. Šodien mēs uzspiedām to formātu, kādam bija jau sen jābūt. Visi trīs kopā. Mēs piedāvājām modeli, ka turpmāk ik viens politiskais spēks sagaida no ministriem, ka tie līdz gada beigām sniedz atskaiti par šiem paveicamiem darbiem. Ja kaut kas nav izdarīts termiņos un laikā, tad jebkura politiskais spēks var rosināt šī ministra nomaiņu, ka nav vairs neaizstājami ministri, bet ka ik viens ministrs gada beigās ir nomaināms. Tieši piedāvājums, ka ne premjers, bet jebkurš no valdības partneriem varētu rosināt pat citas partijas ministra nomaiņu, esot bijis pēdējais piliens Kariņa pacietības mērā, viņam atstājot šo sarunu telpu. Tiesa, piekdien premjers paziņoja tikai par citas valdības veidošanu paralēli esošajai, tādējādi vēl atstājot durvis pusvirus. Tomēr pirmdien sekoja arī paziņojums par demisiju, pauze skaidrojot ar vēlmi lēmumus nesasteigt. Taču jautājums, vai sarunu nonākšana strupceļā nevarēja paredzēt jau pirms 2 mēnešiem, bet neizlēmības dēļ pārmaiņas notiek vien tagad budžeta veidošanas priekšvakarā. Laiks jau nekad nav zaudēts, jo visas diskusijas, kas ir bijušas, tai skaitā progresīviem un ZZS, es domāju, ka to visu varēs izmantot. Valdības darbs jau nav apstājies, vienkārši tas dinamisms un zinām lēmumu, kuri šobrīd nevar tikt pieņemti viens bloķē, otrs bloķē un beigās nekas neiet uz priekšu. Tas ir fakts. Es esmu meklējis, kā apiet no to pretestību. Demisija nāca kopā ar atteikšanos vēlreiz pretendēt uz premjera krēslu un Kariņš šim amatam ieteica labklājības ministri Eviku Siliņu, kas arī saņēmusi partijas atbalstu. Vairāki avoti de facto norādīja, ka šis gājiens veikts ar cerību uz plašāku koalīciju nekā no 3 partijām. Tas, ka tajā rokādē nav vairs Kariņš, tas ir būtiski? Jā, tas ir diezgan būtiski, protams. Jaunajai vienotībai kombinācijā ar ZZS un progresīvajiem būtu 52 balsis, kas ir mazāk nekā iepriekšējai koalīcijai, taču viņu sadarbība aizvadītās vasaras garumā jau ļāvusi izveidot potenciālas kopīgas valdības melnrakstu. Ir kodols tāds izveidojies jau starp dažām partijām, un tad skatīsimies, kā tas attīstīsies, jo es domāju, ka ar zinām balsu vairāku mēs jau varam rēķināties. Es saprotu, ka ir svarīgi, lai mums būtu pēc iespējas, protams, plašāka koalīcija, bet es noteikti nevilcināšu laiku, un ja mums pietiks ar tādu balsu konkrētu daudzumu, tad mēs piedāvāsim prezidentam, un, protams, tā būs viņa izvēle. Vēlmi pēc plašākas koalīcijas pastiprinā arī atsevišķu politiķu bažas par to, cik tad īsti prognozējams sabiedrotais būs progresīvie, jo īpaši ņemot vērā šovasar radušās domstarpības Rīgas pašvaldībā. Tas gan neietekmējot attiecības nacionālā līmenī.
Protams, tas nu, ir jāatzīst progresīviem. Mēs esam tādi jauni spēlētāji politiskās skatuves. Un, protams, pārējām partijām ir jāsaprot, kāda mēs esam. Es joprojām uzskatu, ka mēs esam šajā ziņā ļoti prognozējams spēks. Un, ja mēs novēlkam ļoti skaidras politiskās vērtības, tad mēs attiecībā uz situāciju, kas rodās, uz to arī reaģēsim. Un vienmēr spēsim pamatot to. Bet es nedomāju, ka šajā brīdī tas var, nu, kā es minēju, negatīvi ietekmēt to mūsu sadarbību. Gan apvienotais saraksts, gan Nacionālā apvienība aizvien uzsver, ka nav nekā labāk par esošo koalīciju. Nacionāļu sarkanā līnija attiecībā uz progresīvajiem aizvien ir gana spilgta. Vai pastāv jebkāda iespēja, ka jūs esat vienā valdībā ar progresīvajiem? Nu, šobrīd šajā dienā es neredzu tādu scenāriju. Taču apvienotais saraksts vairs nerunā tik kategoriski noliedzošā formā par sadarbību ar ZZS vienā valdībā, kurai tā pārmet ciešo sadarbību ar ASV sankcijām pakļautu Aivaru Lembergu. Iet runa par faktisko ietekmi, un ja šī faktiskā ietekme nekādā mērā, nevienā brīdī mums starptautiski nekaitē, tad tie ir viena apstākļa. Mūsu prāt, mēs tur redzam riskus, bet tiešām, ja valsts prezidents vai kāda atbildīga dienas skaidri pasaka, ka nu, mēs redzam, kā tos no tiem riskiem norobežoties būtiski, nu, tad mēs teoretiski varam vienmēr pārskatīt šādas lēmumus. Es domāju, ka savu veidu garantijas ir jāmeklē visiem citiem partneriem, arī skatoties vienam uz otru. Tā skaitā mums vērtējot apvienoto sarakstu un dažādu politisko grupējumu ietekmi uz viņu darbību. Šobrīd šo retoriku es vairāk uztveru kā tādu politisko retoriku, kas vairāk atgādina priekšvēlēšanu cīņas un tādu paniku, bailēs zaudēt kaut kādus konkrētus amatus un tādu izmisīgu cīņu par amatiem. Valsts prezidents Edgars Rinkevičs nācis klajā ar darbu un mērķu uzstādījumu jaunajai valdībai, un nākamnedēļ viņš plāno tikties ar visām Saeimas frakcijām. Es ļoti gribētu cerēt, ka ņemot vērā arī no šo situāciju, kas ir saistīta gan ar valsts budžetu, gan ar neatliekam veicamajiem darbiem, mums tomēr izdotos šo procesu kopā ar visiem politiskajiem spēkiem īstenot atbildīgi, raiti. Un es ļoti gribētu cerēt, ka dažu nedēļu laikā Saeimai būtu iespēja jau arī balsot par nākamo ministru kabinetu. Bet pagaidām es vēl negribētu konkrēti iezīmēt kādu termiņu, kad es varētu nākt ar rīkojumu numuru 2 citu starpā.